Can you access? Roberts Davija var lepoties ar patiešām bagātīgu Hollywoods aktieru karjeru. Filmējies pie Spielberga, Verhovena, McTiernana un citiem režisoriem. Kopš 70. Gadu beigām tās ir lomas vairāk nekā 140 filmās. I'll be doing another film when I get back to the States. Kad atgriezīšos Amerikā, turpināšu strādāt pie jaunas filmas Mob Priest ar Isai Moralesu, Mickey Rourke, Luke Gosu, James Russo un mani. Tāpat sāku darbu ar ļoti interesantu scenāriju. Saucas Dāvija ceļš, kuru līdzproducē Leo DiCaprio kompānija. Tas būs par mani un mūziku. Tāpat drīzumā iznāks filma You Move, bet mana lielākā kaisle tomēr ir mūzika un dziedāšana. Kaut arī Davija atzīst, ka viņam patīk romantiskas filmas un kino klasika, pašu uz ekrāniem biežāk redzam spēlējot sliktos puišus. Pārspriežot traģiskos notikumus Lasvegasā, aizrunājamies arī par asa sižeta kino ietekmu uz skatītājiem. Ieroči ir Somijā, Latvijā, Igaunijā, Zviedrijā. Cilvēkiem ir ieroči. Un jūsu valstīs tas nekad nav rosinājis masu slepkavības, vai ne? Jo filmas jau skatās arī šeit. Tātad tas nav tikai par filmām. Manuprāt, pat spēļu spēlēšana var radīt tādu kā mentālo hipnozi, kas traucē novērtēt cilvēka dzīvību. Es nenoliedzu, filmās ir vardarbība, dažreiz pat pārāk tieši, un tas var ietekmēt uz kādām nobīdēm cilvēkus ar šaurām pierēm. Bet pamatā, manuprāt, tā ir garīga slimība. Tas ir biedējoši un ļoti nomācoši. Latvijā Roberts Davija ir ieradies, lai nestu pozitīvas izjūtas, kā dziedātājs ar koncertu turneju Born Free Tour. Kopā ar viņu muzicē arī Grammy laureāts Rendijs Voldmans un bundzinieks Davids Tolls. Programmā Amerikas hīti Franka Sinatras dziedājuma noskaņās. Pats Davija sauc par Amerikas dziesmu grāmatu. Šajā dziesmu grāmatā ir sakausētas daudzas kultūras. Tāda ir Amerika. Piemēram, Rendija Volmana vectēvs ir no Latvijas. Un visi, kas ir rakstījuši šīs dziesmas, nāk no Eiropas un plašās pasaules. Tieši imigranti ir radījuši Amerikas dziesmu grāmatu. Amerikas dziesmu grāmata Latvijā izskanēs divos koncertos. Rītas būs Vidzemes koncertzālē Cēsīs, bet 5. oktobrī Rīgas kongresa navā. Jānis Lācis, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.